Visos laikos politiķi ir, protams, labprāt gribējuši, lai mākslinieki viņiem kalpo. Un tāpēc vienā demokrātiskā valstī ir jārada sistēma, kas politiķus tur pa gabalu no iejaukšanās mākslas darba saturā vai tiešas ietekmes, kas padara mākslinieku par kalpu. Un runājot par tādu, varbūt, spilgtāko piemēru pēdējā laikā, tas ir Gaļins Poļišuks teātris. Man šķiet, ka tas ir labs piemērs samaitātām attiecībām starp politiku un kultūru vai kultūras darbiniekiem. Jo es, protams, nevienu mirkli nevaru pārmest, ka Gaļina Poļišuka ar zobiem un nagiem cīnās par sevi, par savu teātri, par savu iespēju strādāt. Tā kā es teiktu, ka es viņai pat neko nepārmetu. Tā problēma ir, kā es teicu, samaitātais veids, kādā politiķi vai konkrētā gadījumā, vai šajā gadījumā kultūras ministra Helēna Demoko nostādīja Poļišuku, padarot viņu par aktīvu pateicīgu. Kas loģiski paredz šo te pateicības apmaksāšanu un izskaidro viņas ieiešanu partijā. Gaļinai Poļišukai finansējumu piešķīra balstoties uz konkursu par valsts funkciju deliģēšanu. Un tas līgums tika noslēgts uz 3 gadiem. Bet es teiktu, ka šādā veidā konkurs bija slēpti negodīgs, jo tāpēc, ja kultūras ministrija uzskatīja, ka Latvijā ir vajadzīgs vēl viens profesionāls teātris, bez tiem, kas jau ir, jo šāds te finansējums pēc būtības nozīmē, iedot vienam teātrim profesionālu status, tad bija jārīko atklāts konkurs. Mēs gribam vienu jaunu profesionālu teātri, lūdzu, piesakās viss, kas grib. Nekas tāds nebija. Tāpēc šī te nauda tika iedota slēpti negodīgā veidā. Un pēc būtības mēs redzam, ka tās mērķis ir bijis radīt vienu pateicīgu mākslinieku, kurš pēc tam kalpo. Pareizs veids, kā finansēt kultūru, ir kultūrkapitāla fonds, jo tāpēc, ka tur tiek iedot naudu fondam un tālāk to sadāl ekspertu padomus, kas mainās katrs 2 gadus un tie ir paši nozares pārstāvi, nozares profesionāļi, kuras izvirs šīs nozares pārstāvi. Tātad māksla no politikas ir jātur izstieptas rokas attālumā. Ir tāds teiciens, izstieptas rokas attālumā. Un pa vidu mākslai un politikai ir jābūt kritērijiem, institūcijām, ļoti skaidriem principiem, pēc kādiem tā nav tie piešķirti. Un plus, protams, arī tad, kad viss šis ir, tas prasa, es teiktu, zinām kultūras līmeni no tiem politiķiem. Viņiem arī kā personībām ir jāsaprot, ka tad, ja kāds ir kultūras ministrs, viņš nav kungs un pavēlnieks. Viņš ir tikai mazs starpnieciņš, kura uzdevums ir pildīt sabiedrības interesēs, ir būt starpniekam starp šo, būt zināmam tādam vārtu turētājam. Sabiedrība, viņš kalpo tai mākslē, dodot to naudu, nevis viņš pasūt mūziku, dodot.